Šodien ir kopā ar mums komandas vārdsargs Oskars Venskus, kurš noteikti bija viens no galvenajiem, kas arī turēja komandu ilgstoši spēlē. Kā pats Oskar vērtē šodienas cīņu, kāda tā izskatījās tavām acīm? Ļoti sarežģīti. Mēs vienkārši netikām nekur līdzi. Ļoti daudz tehniskie brāķi, maz metieni no mūsu izpildījuma. Mūs vienkārši nomētāja, mēs to ļāvām. Grūts darbiņš ir tad, kad ir tik daudz metienu kā šodien, vai tomēr vieglāk ir spēlēt tad, kad ir mazāk un kurā brīdī jūties pats komfortablāk? Es pat īsti nezinu, vajag tādu balansu atrast ar to, bet šodien bija ļoti traki. Pirmajā periodā likās, ka nekā labi tur neizies. Kā ar spēkiem šādā spēlē? Mēs jau pirms sarunas ierakstīšanas apvaicājos, bet kā tiešām jūties fiziski pēc šādas cīņas? Fiziski jūtos labi. Tie daudzie treniņi vasarā, gan arī tagad fiziskie treniņi, tie daudz ko dod. Par šādas grūtas cīņas arī, tomēr ir tie spēki, kaut tu atdodies visu. 17 gadu vecumā esi debitējis virslīgā un šobrīd spēlē būtisku lomu mūsu komandā. Kā pats jūties ar šiem apstākļiem, kad tik salīdzinoši jaunā vecumā, ja esi ielicis tādā nopietnā pasākumā, kas saucās LV Floorball līga? Es domāju, ka šis ir ļoti labs man tā kā pārbaudījums. Man ļoti laba pieredze, tāpēc es izbaudu katru spēli. Ņemot vairāk, es arī viens no U19 izlases kandidātiem un noteikti cīnies par vietu aizbraukt uz pasaules čempionātu. Kā tev pašam šķiet, kas ir šīs sezonas laikā tīri individuāli jāpaveic, lai tev treneris uzticētos vārdu drošību arī pavasarī, kad Latvijas izlase U19 dodas pasaules čempionātu? Es domāju, ka tā ir stabilitāte. Jāturpina kļūt stabilam, būt stabilam visās spēlēs. Kaut vai ir grūti arī šādās spēlēs, kad vienkārši nomētā ir jābūt tai stabilitātei. Ok, Oskar, paldies par tavu komentāru. Noteikti vēlam veiksmu un izdošanos arī turpmākajās spēlēs. Un paldies, ka veic foršu darbiņu vērtos. Paldies.